Mēs jau iepriekš pieminējām to svētku tuvošanos, un tāpēc jānoskaidro, vai taisnība bija mūsu senčiem, kad viņi apgalvoja, ka visa laba Jāņu zāle, kas zied Jāņu vakarā. Jā, kas zina, kāpēc zāļu tējas patiešām palīdz veselībai un kā tās ievākt? To mēs mēģinājām noskaidrot ar nākamo stāstu, un mūsu kolēģe Linda Krūmiņa devās tādā kā zāļu ekspedīcijā. Latvijas vasaras ir ļoti īsas, augi to labi zina. Īspirms jāņem, ka dienas ir visgarākās, tie var savākt visvairāk vērtīgās saules enerģijas. Tāpēc šis ir labākais laiks, kad doties pļavā un savākt krājumus mājas aptieciņai. Par zāļu tējām jāatceras nevis, kad piemeklējuši slimību, bet dienā, saka profesora Vija Eniņa. Augs spēja cilvēku organismam dot veselu rindu tādu vajadzīgu savienojumu, lai notiktu pareizi vilmaiņi, lai neveidotas nekādi nevajadzīgi atkrituma produkti, lai, vārds sakot, pēc iespējas ilgāk organismas justos labi, justos vesels un tā slimība vispār netiktu tūmā klāt. Profesora ārstnieciskos augus salīdzina ar ķīmijas laboratoriju, jo tajos ir šūnām nepieciešamie vitamīni, minerāli vielas un citi aktīvie elementi. Lai drogas dotu pēc iespējas lielāku labumu, tas pareizi jāievāc. Vislabāk to darīt ap dienas vidu, jo augiem ir jābūt sausiem. Savāktās drogas nedrīkst ciet pušķīšos, jo tad tās pienācīgi neizžūst. Augus izklāj plānā kārtiņā un atstāj telpā ar labu ventilāciju. Ideāli piemērots ir nojums un bēniņi, bet var žāvēt arī dzīvoklī. Svarīgākais, lai tie neatrastos saules gaismā. Man metode ļoti vienkārša. Tad, kad izēstu kārtējā laimes konfešu kastīte, jā, paliek pārvāciņš. Viņi var mest ārā, viņi var sadedzināt, viņi var izmantot draugu žāvēšanai. Es parasti šī kastītē ielieku ziediņus un nolieku grāmatu plauktā vienkārši kādā vietiņā. Slānīci plāns, viņa ātri izžūst. Pēc izžāvēšanas augus uzglabā metāla, māla vai stikla traukos, bet vislabāk līna maisiņos. Vieglas zāļu tējas drīkst baudīt katru dienu, bet to sastāvu ir vēlams variēt. Tēja būtībā ir ikdienas dzēriens, varētu teikt. Tātad tēja gatavo nelielā koncentrācijā, lai viņa būtu garšīga, lai viņa būtu smaržīga un lai viņa, nu, lai viņa būtu patīkami iedzert. Ja? Jo nu, taču nav jāteiksim, paņemt un milzīgi lielu teiksim, teikarot uz glāzi un pēc tam ar šķību ģīmi mēģināt visu to labumu dabūt iekšā. Uzmanīgiem ir jābūt lietojot stipras koncentrācijas uzlējumus vai novārījumus. To dara viens slimošanas laikā stingri sekojot lietošanas instrukcijai un nepārsniedzot norādīto lietošanas ilgumu. Nodarīt kaitējumu var, jo būtībā augs arī ir ķīmiska laboratorija. Ja mēs lietosim, teiksim, ļoti ilgi vai ļoti lielās koncentrācijās, mēs vienkārši savā organismā kaut ko nojauks. Īpaša piesardzība ir jāievēro senioriem, cilvēkiem, kuri sirkst ar hroniskām saslimšanām un noteikti topošajām māmiņām, jo nav izpētīts, kā auga aktīvās vielas var ietekmēt mazuli. Profesori iesaka pat labanu vākt kumelītes, kam ir pretiekaisuma un nomierinoša iedarbība, āboliņa ziedus, kas noderēs pret saaugstēšanos un klepu, piparmētrs un noteikti nātras, kas ir īsta vitamīna un minerālu vielu banka. Linda Krūmiņa, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.